publiskā telpā dažreiz ir izskanējis, bet mūsu mērķis ir raudzīties uz vēsturi tādu, kāda viņa ir. Taču arī saprast, ne tik daudz par pagātni, bet par tagadni ar nākotni domājot, ka mums ir jāvienojās Latvijas pilsoņiem, viņiem pēcnācējiem, lai kādās Romas pusēs viņi būtu savulaik karojuši, mums ir jāvienojās visiem neatkarīgas Latvijas idejas vārdā, un tie, kas to nespējas izdarīt vai nespēja izdarīt, vienmēr būs par pamatu dažādiem iekšpolitiskiem un ārpolitiskiem mēģinājumiem politiskā līmenī šo karstāstu izmantot. Otra lieta, kas varbūt ir sabiedriskā domā izskanējusi, ir tā, ka mēs, mūsu šīs grāmatas un klasēm grāmatas autora grupa lielā mērā ir Latvijas universitātes uzskolā zinātņu fakultātes pētnieki, doktoranti, ka mēs kaut kādā veidā pētot sociālo vēsturi, pētot sociālo atmiņu, kaut kādā veidā apdraudētu vēstures zinātnes pozīcijas vai akadēmiskās, politiskās vēstures pozīcijas. Es domāju, arī tas nekādā veidā tā nav, jo šīs lietas papildina vienu otru. Sociālā atmiņa nav, tas pats, kas vēstures pētniecība, tāpat arī mēs runājam par sociālo vēsturi, tad sociālā vēsture ir savu vieta, Latvijas politiskajai vēsturei un citu veidu vēstures pētniecībai. Tas, bet klausām grāmatu divas puses ir iegūst vēl vienu ļoti būtisku slāni. Tie ir cilvēki, kuri ir iedzīvinājuši šo grāmatu. Tie ir Latvijas universitātes pētnieki un Valmieras grāmatu teātra aktieri un mūsu kolēģis Andris Morkāns, arī aktieris. Tādēļ es domāju, ka šobrīd jūs visi vēlētos kaut nedaudz ieviesties klausām grāmatas gaisotnē, tādēļ es jūs iepazīstināšu ar cilvēkiem, kur balsis jūs universitātes doktoranti, pētnieki, laurāntā. Iepriekšējo dienu, kad bijām tikko no vāciešiem atņemtās slādžēm.
Vācietis vēl mūs apšaudīja ar mīnu metējiem. Es ar dažiem savus rodas sarkanarmiešiem bijām skolas ēkā mazā istabiņā. Bijām uzkūruši plīti un sasildījāmies. Pēkšņi ienāca brūvers un uzaicināja mūsu sev līdzi uz sāģa sotu galvu. Viņš esot atradis siltu mazu istabību. Sākumā nevarēja izšķirties vietai, ne. Kad viņš nebeidz savu atradumu slavēt, tad pēc brūkamiem un dažiem citiem sarkanēm sarīkot kādu aizdienu mūsu vīnas. Reāli stāst no saviem radiniekiem. Ja tad mēs sāku interesēties, es biju dzirdējis, ka mani atstāvi arī karojuši un sāku interesēties pie saviem vecākiem. Un, kā arī izrādās, mātes tēvs ir karojies Krievu armijā, sarkanajā, un tēvs bija Vācu armijā. Abiem karš bija īss, jo abi būtu diezgan smagus ievainojums un karot nespēja tālāk. Paldies Dievam, jo viņi vienīgi sāk arī varoņiem un par to, ka dažu varoņu tālākie likteņi nav zināmi vai viņi ir gājuši bojā un viņi radinieki nav zināmi un viņi aicināja atsaukties, ja kāds kaut ko zina par šo grāmatu varoņu. Un tā, pēc garām divām dienām piekšņi manā kabinetā es strādāju Latvijas radio uz zvanu telefonus. Un kāds vecs vīrs stāsta, ka viņš ir dāboliņš un viņš ir dzirdējis un tajā brīdī es domāju, šeit jau reku, jo, iedomājieties, šis vīrs, kuram ir pārta 70 gadu, un kura kaimiņiena bija dzirdējusi šo radio pārraidu, ir pateikusi dāmbolībā tā tēva Gunāja. Jo vecais Gunāja dāmboliņš. Pulks atkal bez cilvēkiem. Esam pie sāģām Sorokino, kuras ieņemt laikam neizdosies, lai gan tāds uzdevums mūsu pulkam vēl pastāv. Esmu druski iedzējis, taču Ziemassvētki. Pipariņš jau no vakara atnesa zemnīcā pāris eglizārus, kuras ar naglām piesiet pie zemnīcas sienām. Zem viena šāda eglizāra pakāra alumīni katliņa, uz kuru uzkrimināja. Jau vārds jauniešiem, Latvijas universitātes pētniekiem, Vītai Ciliņai, Laurai, Ardavai, Lindai, Lučmanai un Rizim Pēciņam. Bet arī tādēļ, kas tā apdzeltējušajām līniju putnīcas lapām, kurā tā tika rakstīta, 70 gadus glabājās iespiesti, sažuvuši zilo violīšu ziedu. Un, protams, dienasgrāmatas šifrēšanas procesā šis aspekts pieprasīja vēl lielāku rūpību nekā citkārt, bet tas reizē bija arī ļoti skaists apliecinājums, cik šī dienasgrāmata bija nozīmīga pašam autoram. Jo manā priekšā stāvēja krustojums ar diviem ceļiem, kas vienā brīdī pārtapu vienā. Un šo skatu var vērtēt un aplūkot no dažādiem dzimbauliskiem skatu punktiem. Manuprāt, tas ir tāds tagadnes un pagātnes satikšanās punkts. Pēc savai mūža nogalē mana vecmama sēdēja pie voda ar skatušo taku un ilgi raudzījās tālumā. Kad pārējai viņai vajadzēja, kāpēc tu tur tik ilgi sēdi? Viņa atradēja. Es gaidu, varbūt viņš tomēr pārnāks. Ar šo personīgo ģimenes stāstu šodien vēlējos atgādināt, ka karš ienāca daudzās mājās. Un ar kā ēnu nācās sadzīvot vien tiem, kas pārradās no kara lauka, vien tiem, kas savus mīļos nesakārīja. Thank you.
Es cerību, ka visu, ko arī varēs aplūkot īstā veidotā. Un ļoti, ļoti liels prieks, ka visi šie projekti ir izdevušies. Liels paldies Eberta fondam par atbalstu, apgādam Mansards, apgādam Apostrofs par ieguldījumu visu šo projektu veidošanā. Un, protams, liels paldies mūsu projektu grupai, kas ir visu šo darbu paveikusi. Gan ļaudīm, kas piedalījās tieši šīs šodien pušu projektā. Tādā teori gadiem, kad viņi kaut ko citu iebāda, nekāds tam Dāmas teātri par lielisku sadarbību un es gribētu teikt ļoti, kas būtu tas latviešu vārds, fleksīgs, pretim nākošu un elastīgs ir vēl šaubīgs. Protams, ceļš bija jāmēro apvieniem no Valmieras un atpakaļ un liels prieks, ka viņš šodien ir ieradušies arī šeit. Vita Zelča. Ulcneiburgs. Tas ir ceļojošais. Ai, Rozenšteina. Autori, Laura Artā. Gita Siliņa. Klintu Ločmēju. Tālāk, Valmieras dāmas teātris, Agita Mačura. Es ātri iestādāju. Janus Johansons. Aigars Vilims. Ir Cāviņš. Āris Besmers. Tārus Neimanis. Ierunātājs un Dunas konsultants. Skaņu režisors Olivers Tarvīts. Paldies arī par tēļu. Mākslinieca Ieva Dzintare. Bravo! Bravo! Paldies Denisam Hadovam un Friedrich Ebert fondam. Inai Stāmerei no Latvijas valsts aktīva lasītavas.